Labdien! Mani sauc Agnese Irbe. Es esmu portāla Telos galvenā redaktore un klasiskais filologs. Es aicinu visus līdz 2024. gada 5. janvārim parakstīties par referendumu saistībā ar partnerattiecību likumprojektu, kurš šobrīd ir apturēts. Svarīgākais, kas jums būtu jāsaprot par šo likumprojektu, ir tas, ka cilvēki tajā tiks sareģistrēti kopā pa divi. Tiks izveidots jauns institūts, kas cilvēkus padara legāli un oficiāli par pāri, tādā veidā dublējot laulības institūtu. Cilvēki tiks sareģistrēti kopā pa divi, un tad vēdekļu veidā no šī jaunā institūta, jaunā izveidotā institūta, cilvēki varēs iegūt veselu virkni jaunas un līdz šim nekad Latvijā nepazītas tiesības. Es ļoti baidos, ka Latvijā tas lodziņš, kurā Latvijas iedzīvotāji, pilsoņi var izteikties par šo jautājumu, pakāpeniski aizvers, un šis lodziņš var aizvērties pilnībā. Un tad visus jautājumus, kas ir saistīti ar ģimeni, laulību, bērnu tiesībām, risinās tiesas un arī tikai starptautiskās tiesas, un Latvijas iedzīvotāji nevarēs izteikt savu protestu. Es ļoti baidos, ka jau pēc pāris gadiem, lai gan tas šobrīd izklausās gandrīz neiespējami, mēs varam atmosties Latvijā, kur būs legalizēta surogāta grūtniecība, kas kopā sareģistrētiem vīriešu pāriem dos iespēju iegūt it kā kopēju pēcnācēju un abus šos vīriešus pilnīgi legāli un oficiāli atzīt par tēviem. Es baidos, ka daudzi no tiem, kuriem viss šis partnerattiecību likumprojektu pakotnes jautājums šobrīd šķiet pārāk sarežģīts, nepamana, ka visā šajā jautājumā ir tāda tumša straume, kas ir biedējoša. Vienu piemēru, kāpēc tas tā ir, varam atrast tajā, ka Tieslietu ministrija, izstrādājot šo jauno likumprojektu, piesaistīja kā konsultantu, kā palīgu tikai vienu nevalstisko organizāciju, tikai vienu organizāciju dzīvesbiedri, kas nepārprotams strādā tikai un vienīgi ar LGBT jautājumiem. Es uzskatu LGBT kustību un ideoloģiju par draudu Latvijas nākotnē, Latvijas bērnu tiesībām un patiesībai. Patiesībai par to, kas cilvēku dzīvē ir labs. Es aicinu parakstīties par referendumu.